Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Latvijā neliels mākoņu daudzums galvenokārt valsts vidienē un arī Rīgā, Rīgas apkaimē pat laban līst. Gaisa temperatūra no plus 7 līdz plus 13 grādiem valsts vidienē līdz plus 15. Dienas laikā būs mainīgs mākoņu daudzums, vietām ir gaidāms īslaicīgs lietus, dienā vējš iegriezīsies no ziemeļiem, ziemeļrietumiem, un dienā gaisa temperatūra paaugstināsies un sasniegs plus 20, plus 23 grādus. Rīgā rīts ir apmācies, ik pa brīdim līst un arī tuvākajās stundās. Rīgā, Rīgas apkaimē un arī valsts vidienē ir gaidāms stiprs lietus, kas var apgrūtināt braukšanu, tāpat arī varbūt sliktāka redzamība. Bet dienas gaitā jau debesis pakāpeniski skaidrosies, uzspīdēs saule un gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 19, plus 21 grādam, šobrīd plus 15. Vēl īsi par to, kādi laikapstākļi gaidām turpmākajās dienās, tad naktī uz trešdienu un arī trešdienu vietām ir gaidāms neliels lietus, bet ceturtdiena pēc šī brīža prognozēm liecinās, ka būs bez nokrišņiem un pakāpeniski kļūs arī siltāks. Naktis gan vēl dzestres plus 8, plus 16, bet dienas laikā jau gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 21, plus 24, savukārt ceturtdien līdz plus 26.